Kurš jau Schengeto bišķi iečinīšu pāris vidukus. Īstenībā man tas zirneklis jau sen vairāk nav. Es dabūju 70. līmeni, biju tur pačinījis pāris battlegroundus, dabūju gieru, bišķi vēl klaps, bet tas tā. Bet mēģināšu iefilmēt šodien vidukus, bišķi pastāstīšu par šo serveri, kas tur un kā ķipa jādara, kur ķipa jāiet. Šitais ir Area 52. Jā, ok. Viena lieta jāpārbauda. Jā, ok, nē, tā lieta viena ir uzkārsies, nezinu, kas tur notiek. Bet kurš labi, te kurš man visi buffi. Šeit šitais ir recounts, šitais ir damage recounts, tā kā tu vari pastīties. Tā kā, cik daudz damage katrs skills dara. Un šeit, protams, visi skilli. Es tā kā pārsvarā šeit uzturos. Tādā ziņā, jo šeit ir treninga dummy. Bet paļ... Aiziešu vienu citu lietu parādīšu. Šeit ir tā kā ascension points, mark of ascension. Un viņi ir vajadzīgi, lai tagad, piemēram, tu izvēlies kādu nepareizu skillu. Tu varētu tā kā izdēst viņu ārā un uztaisīt unlearn, tā kā nemācīties un tā kā paņemt, piemēram, kādu citu skillu. Šeit bija paņēmis, uztaisīju makro, piemēram, pie makro tu aizēji. Es paņēmu ar super duper makro, tāpēc, lai es redzētu, tā kā, kādus skills, piemēram, man nevajag izmantot, vai kādus es negribu izmantot. Nu, tā kā vienkārši pārbaudu klasu, jo ir tik ļoti daudz skillu un ability, un pārsvarā arī daudz no viņiem baigi labi nestrādā. Un ko tas te izdarīju? Šitā ir mana klase, tas ir šeit. Bet par tiem ascension punktiem... Ai, te vēl kaut kas ir. Es par to visu neesmu izpētījis. Tā diezgan daudz kas ir. Bet es parādīšu galveno. Esmu vienkārši tie battlegroundā. Random battlegrounds, tu dabū honor punktus. Šeit var redzēt tos honor punktus. Es kurš aiziešu tagad uz arena traderi. Un ķipa parādīšu, kur var ietreidot priekš ascension markiem. Kur man... Ā, nē, te man nav tas. Parādīšu, kur var ietreidot priekš ascension markiem. Es nezinu, kāpēc viņš nav. Ā, dabūt mount arī. Bet es šito īstenībā nopirku, bet nu okei. Okay. Tur īstenībā var dabūt vienkārši, zin kā bija. Varēja dabūt tikai klases mounts, domā, the fuck, es negribu tos klases mounts. Šeit var nopirkt mounts par arena punktiem. Nav varbūt baigi ahuenie, bet nu tādi. Es nezinu, kaut kur vēl var nopirkt tos mounts, es beigi tā neskatījos. Kas vēl normāls skills ir, piemēram, mage'am ir teleporter skills. Piemēram, šeit arī var ierakstīt visus skills, piemēram, teleporte, un te viņš ir parādījis šeit visus teleport skills. Te, piemēram, dispel, dispel magic, un šeit visi, kas ir saistībā ar dispel, un man vēl bija clearcasts, vakar redzēju viens švāks ar clearcasts, šeit skraidīja. Man kaut kad vajadzētu ierīkot jaunu netu, tad es varētu uz štuku 80, tad ķipa likt viģikus, bet pagaidām man vajag ātrāk internetu, lai es labāk. Video kvalitāte varētu likt pagaidām tikai 720 un tas ķipa clearcasts neņem manu nost un tā. Un tad šeit ir ķipa arena gieri. Šeit ir arena gieris. Šeit ir honor gieris. Season 2. Un season 3 ir arena arī. Season 3. Un šeit piemēram var nopirkt pie PvP aksesorijas. Šis te Bloody Mark of War. Tu dabū pa viņu var ascension punktus. Un viņi tie ir normāli. Piemēram, es ļoti daudz ascension punktus izmantoju mācoties, piemēram, kādu klasi es gribu. Un tā, jo daudz vajag izmācīties, tā kā atteikt talentus un atkal uzlikt citus. Vienkārši tā visu laiku mainot, tev patērējās 250 ascension punktu, piemēram, lai unlearnot, piemēram, vienredzi. Ah, nu tagad man nav ascension punktu, viņš pašas 15 goldus. Un man 27 goldi. Tas nav prikolīgi, bet nu... Kurš tā...
Tas bija tā kā pats galvenais, nezinu. Es neesmu nekāds riktīgs prošs ne visā pasākumā. Bet nav tīri viegli. Īpaši arēnās ļoti grūti. Man te kaut ko vajadzēja, es nezinu, kas man te pa skill bija. Šitais ir, kas tas tāds ir? Kāpēc viņš ir šeit? Es nesaprotu. Man viņu tur nevajag. Īsti nezinu. Es noņēmu neredzamību, lai es varētu dabūt citus skills. Piemēram, es apvienoju. Piemēram, priesta. Inner fokusu apvienoju kopā ar Greater Heal. Bet viņš ir man caur makro. Piemēram, pie makro aizēju. Es uztaisīju šeit makro, piemēram. Change name new, ja? Paņem new. Uzliec kaut kādu bildi, ierakst nosaukumu. Es uzrakstīju cast. Aizēju savu skillbooku. Shift klik uz inner focus. Un tas būs pirmais. Un tad pēc tam Greater Heal otrais. Piemēram, kad tu izdarīsi, tu ieliksi to makro šeit, iebīdīsi. Šeit vienkārši iekāstos uzreiz instant. Nu, gan arī instant, tur tikai štuk. Bet šitais būtu normālais. Tu vari turpināt viņu kāstot. Bet tikai okay, nav tik traki. Štuka 200. Man īsti kā vajag vairāk kritikalu. Iekšu spēle kritikalu chance. 14. Es pat nezinu, kur kritikalu ratings. Varbūt tas ir kritikalu ratings. Bet tas jau nav agility ratings. Vai ir? Es nezinu. Agility. Bonus damage. Man īstenībā vajag strength. Man baigi daudz strength nav, bet es nezinu. Es īsti vēl mācos pats. Es baigi neesmu tāds beigais WoW Pro. Es īstenībā baigi nemācos. Es nečinītu ar daudz ko googlēt. Varbūt tādas minimālas lietas, bet neko pārāk daudz. Tas teleports ir tīri svarīgs. Piemēram, es domāju noņemt to teleport skill. Tas ir mage'am. Viņš, cik maksā viņš, kur viņš ir, es pat nezinu. Cik viņš maksā, varbūt šeit var pastīties. Viņš kaut kādi divi punkti maksāja, vai ko? Redz, divi punkti un viens zaļais savu, te viens anka man viņš maksāja un divi parastie punkti. Bet tā es esmu tīri squishy, ja es, piemēram, aizeju uz kaut kādu battlegroundu. Garš visi man sauc virsū. Šitais armors ir normāls priekš Shadow, Arcane un Fire. Bet tā es visu nevarēju uzlikt, es gribēju citus. Piemēram, man patīk šitais Scream. Viņš ir tīri normāls. Dismantle normāls. Es kaut ko vakar skatījos ar tiem Rouge skilliem vai ko. Kurš bija trak. Es noņēmu savu petu, lai es varētu būt citus skillus. Jo tas pets ar citreiz traucēja dažās situācijās, bet es pat vairs neesmu neredzams. Es noņēmu ar neredzamību. Kurš jau kurā gadījumā. Šodien ieplēsīšu pāris ķipa battlegrounds. Jā, kas ar to recount addon? Tu viņu var nolādēt no launchera. Un šeit, piemēram, tu uzliec yes reset. Un tu, piemēram, caur šeit tu var skatīties, kuri skilli dara deep wounds, tas ir dots. Tu var redzēt, tipats, kuri skilli taisa vislielāko damage. Un tad pēc tā tur varbūt var vadīties, tipa, kādus skillus tu gribi likt. Bet to es pagaidām noņemšu nost, tu to var aksesot šeit interface, addons, recount un toggle. Tu var pastīties, kurš ķipa dod vislielāko chain, lightning overload. Tas ir lightning skills, tas nozīmē, tas ir arcane. Es paņemšu arcane resistance. Kur es vienkārši tā čakarējos, man pašam ir fire, fire damage un backstabs īstenībā bija daudz. Prosti šitā uzlikšu savu vairogu. Tas ice vairogs ir tīri tāds normāls stiprs. Bija tīri inčīgi, mēs kurš vakar bija riktīgi dahu, ja? Un viņš tā kā man ievilka. Šitais suns tīri normāls, lai izskriet no situācijas. Nezinu, ko viņi tur mēģina darīt. Bet mēs esam tīri stipri. Bet tas recount addons ir tīri normāls. Tur vajag īstenībā bišķi vairāk laika, lai piesaistos un pastīties, kā viņš tur strādā. Bet tā uz viņu var pastīties, kur skilli taisa uz lielāko damage. Ir normāli. A, man pat nevajag.
Es arī noņēmu to inner light, kas bija priestam. Es domāju, nav prikos, bet what the fuck, viņš pienāca pie maniem. Un tas backstabs, es vakar redzēju, tas backstabs bija tīri. Tā kā stiprs. Bet tādā G. Īstenībā vajag manu, šitais normāls manas skills, man viņu vienkārši vajag vairāk izmantot. Oh, fuck. Oh! Es ne to nospiedu. Nekas. Tā es tā arī čakrējos. Vai te kaut kāds varījos. Man vajag zin ko? Ko man vajag? Man vajag tam backstabam, lai viņš ekstra punktus uztaisa. Bet tas bija priekš critical rating, laikam katrs critical dod ekstra punktu. Bet jā, man vajag ekstra punktus, jo viņš daudz punktus noņem, tā kā enerģija rate. Es īstenībā, es noņemšu šo austiņu reāli. Bļāviens. Tā kā kaut kādā mucā es runāju, neko nevar saprast. Pīzdā man ir. Pīzdā man ir. Lol. Vismaz labi, ka man uzhīloja, tas ir labais. Šitien var pastīties. Nē, es vienmēr plēs atpakaļ savā bāzē. Es pat nevaru. Zin kā ir, es nevaru vienkārši. Man bija tik traki. Es arī nevaru tā kā noregulēt savu mikrofonu, tā kā to dzirdamību, ka es tā kā dzirdu pats savu balsi, es tā kā runāju savu to mikrofonu raustiņu, tā kā vienkārši kaut kādā mucē. Es vienkārši noņēju mūsti. 26 damage. Viņš vienkārši nomirda, faktā, ne? Ja es no muguras situ, tad viņam lielāks damage. Oh, fuck, man ir pizdā. Vienkārši mēģina izplēst to jau. Nē. Lol. Tad vienkārši piemēršu. Shadow Cloak ir normāls, bet viņam nav. Viņi tagad pušo mūs atpakaļ. Šis normālākais heals tādā ziņā, kas ir aiziet projām atheilāties. Plus mīnus, kā savādāk. So, es vienkārši vēl mācos. Lik pa laikam, tagad man būs riktīgi daudz darbs, vai es nebojuši tā vajag atšikot ovčikā. Tā tie rinčīgi ir. Riktīgi daudz maģiju un what the fuck, es nezinu. Vienkārši vajag atrast skills, kur dīlo riktīgi daudz damiešu, ko man ir zinoties. Man gaiz noplēzē. Man gan iznoblēs, man pizdā ir, man pizdā. Tā notiek, sorry. Pagas pastīšos interface, add-ons, rīka un toggle. Pastīšos, kurš dod vislielāko damage. Frostbolts un Bladestorms. Bet pasties Frostboltam, jebaļ 11 štukas. Tas ir traki. Kas tur čakst? Uzplēst atpakaļ bufas. Es nezināju, ka Frostbolts būtu tik stiprs. Reāli. Frost. Tas ir Frosts riktīgi, man nav Frost defense. Es neņem nost. So, jā, vienkārši tā kā činī skills mācies. Un, fuck. Es nevaru tur nostāvēt, pasties, kā man liež ārā. Lol, pasties uz šito visu huiņu. Tas nav normāli. Tas ir shadow damage. Tas ir traki. Viņi mums riktīgi liež nost.
Tāda situācija ar to Battleground. Sākumā īstenībā, kad bija mazāks līmenis, ok, tad nebija tik traki. Tāpēc, bet tagad, kad tieši tajos lielojos līmeņos, tur ir tie traki. Ir daudz skilli vienkārši jāiemācās un tā kā jātestē un tad jāpliež atkal. Man arī ar to shadow damage vai vispār ar spell damage man nav tik ļoti liels. What the fuck? Ir traki. Es nezinu, ko īsti šeit ir. O, tur vienam ir pizdā. Es nevaru īstenībā iekšā ieskriet, bet es pastīšos to Frostbolt. Tas Frostbolt izstāsts tīri tāds nāvējošs tādā ziņā. Es jau mierīgi varu skaist, labi, es tagad nedrīkšu vairs vienkārši ierakstu, vai mums Frostbolt. Frostbolt. Frostbolts. Frostbolt. Pat nav viena sekunda kāsts. Normāli, locate. Šeit ir viņš ir mēģam. Kurš pēc tam varēšu pastīties? Nu tas tāpēc, tas arī rīkons ir tīri normāls. Tu vienkārši caur to rīkontu činī skills. Manuprāt. Es viņš aizplēst projām. Tātad viņu visu der. Tagad mums viņu jānodvēš. Ai. Es nepasvēju ieplēst kiku. Viens nomēr. Tei tāds pasākums tu atračēji. Riktīgi daudz tipa maģijas un tā tālāk. Pumuši savu suni. Šķipa ātrāk skrienas negrib to special ability tērēt. Tā vienkārši katrs te činī skills. Kā mēs saņēmām atpakaļ viss normāli? Man kaut ko vajadzēs pastīties to backstab, lai vairāk ķipa punktus, bet man šķiet tas bija ar kritikalu. Es īstenībā nezinu. Es nezinu, kāpēc viņš neuzbruka. Es nevarēju uzbrukt viņam. Nezinu, kur viņš palika. Tagad mēs kaut kā ņēmām virsroku, nezinu. Nezinu, kas tu notika, bet... Vienkārši tā tā spēle noteikti. Mēs zaudējām battle. Tāpēc, ka es dabūju tikai vienu. Un crusher šitiem te. Šitie ļoti svarīgs pasākums. So, šitās figņas. Tu viņi dabū pēc katra battlegrounda. Tātad tu dabū honoru šeit, jā. Un tu dabū šito vienu. Un tu vari šeit dabūt, ja kad viņi attais vaļā. Tu vari dabūt kādu gieru tu gribi. Vai arī runes. Es piemēram paņemšu agility gieru. Un piemēram, ja tevi kāds labāks. Piemēram šeit zābaki, ok, pieņemsi labāki. Jo es uzreiz visu nevaru nopirkt anī pa honoru punktiem. Un pārēj tu var pārdot pa goldu, viens golds, trīs goldi, viens golds, ok. Ko taisa dod? Patch Ascension, Heritage Dungeons. Kaut kas notika. Nezinu, kas notika. Has been added to your appearance collection. Es nezinu, pār. Quest accepted. Kaut kāds Heritage Dungeons, labi, es negribēju Heritage Dungeons. Ja pastīšos Frostbolts, tu redzi to Frostbolt? 100 Frostbolts, what the fuck? Es pastīšos, kurš Frostbolt. Tieši, es parādīšu, ko ar to Honor var darīt. Es arī to Frostbolt paņemušu. Kurš tu ieraksti Frostbolt? Frostbolt. Un šeit ir, kurš ar vēl tikā atsevišķī improvementi. Increased damage of Frostbolt and Ice Lunge. Es lielāko daļu ar saku, es pavadu vienkārši lasot skills. Ja viņi savā ziņā konektējās, sorry. Viņam ir kaut kāds cooldowns. Viena sekunda kāsts. Slowing movement speed. Oh, nav sūdīgi. So tā.
Es īstenībā varu paņemt to Frostboltu, pieņemsim. Katrā īstenībā, bet tam čuvākam paļbam arī daudz ir spell powers un tāda feature. Pieņemsim Frostbolts learn, ieliku šeit. Ok. Un es uzlikšu savu Ascension book, lai es varu ātrāk iemācīties spējas. And, ok, kas ar to backstabu? Vai šeit viss backstabs? Es paņēmu pāris backstab, increase damage dealt with your backstab and mutilate backstab. The target causing weapon damage. Tas ir viens combo punkts. Man vajag īstenībā vairāk combo punktus viņam. Es nezinu, es neredzēju, tur viņam nebija ekstra combo punkti, man nav tagad vajag daudz laika lasīt, es negribu vajag pavadīt laika lasīt. So, tu es vienkārši paņemu šeit, PvP, paņemu šito, ja es varu nopirkt, es nevaru nopirkt, redz, nav pietiekoši. Bet ko vēl var, jā, vēl ir kruč, tur vēl kruč, kaut kāds pasākums bija, saistībā ar Mystic Enchanting altāru. Es to altāru, nezinu, es kurš citreiz viņu pačinī, bet tā nē. No visparādīšu, kas tad to altāri ir, kas nolikšu šeit. Vem Mystic Enchanting altāri, kurš tad labā. Tur var tā kā runas enchantot, bet tās runas, vai nu viņas kaut kur var nopirkt, vai nu... Es nezinu, kur viņas var nopirkt, man šeit kā vajadzētu varēt. Bet šitās es esmu izsitis vienkārši no... Vienkārši turpinu tā kā questus pildīt. Tā kā parastās misijas, un tu vienkārši izkrīt šitie te džemi. Viņi izkrīt no šitajām te pačkām. Vienkārši šitie te, Unified Mystic Scroll. No šitām pačkām viņi atais vaļā izkrīt džemiņš. Es atraisīšu, es dabūšu tādu Mystic Scroll Bond Venom, Equid Blood Venom. Un karči, ko šitais ir Blood Grants Blood. Pain Deadly Poison Affect Your Target. Damage, jā. Kas tas ir Bloodbane? Deadly Poison deals 15% interrupted. Oh, šitais ir normāls. Man īstenībā tieši ir Deadly Poisons. Es viņu ielikšu Save Changes. Ok. Jo es baigšu to altāru neizmantoju. Es neesmu tik ļoti... Tā kā... Es neesmu tā kā tik ļoti labs ar šo altāru. Bet kaut kā tā viņš ir. Un šitās te tu var tā kā... levelot augšā, ja man šeit ir number of stacks 1 līdz 3, un es nezinu, te ir tikai viens number of stacks. Venomous wound increased damage un casters combo. So. Īstenībā varbūt vajadzēja kaut... Nē, īstenībā zinu, ka RTM combo punktiem bija tā, ka es pārbaudīju Rogue'am visu šitos, piemēram, Rogue'am, kas ir šitie Garoty vai Rupture vai... Kas tu vēl bija? Bija vēl karoč šitais. Vajadzēja kafiju, vajadzēja iedzert. Pīs dohinīts. O, oh, varbūt pagaidu. Es paņemšu vienu mazo Iron Brew. Kroč. Oh, fuck. Šitais bija rēcīgi. Es nezinu, kāpēc es to nolēju visu galdu. Bļā, riktīgi rēcīgi. Neliecieties traucēti, es kaču vienkārši noslaucīšu savu galdu. The fuck vienkārši. Šitais ir riktīgs prikoļi. Vienkārši tāds fail. Es nedomāju, ka viņš fucking tā izskritīs. Viņš pat nebija sakritīts. Bet es vienkārši atpisu vaļā. Viņš vienkārši viss tā kā uzgāzējās. Tik traki pirmo reizi. Bet nu. Gadās. Bet nekas traks tikai uz galdu un bišķi uz klavas malas, bet nu tā riktīgi minimāli.
Tas vēl nekas pārāk traks. Vienkārši izslaucīšu un būs čotka. Baigais pasākums. Nā, kas tur bija ar to envenomu? Viņš kaut šeit baigi nestrādāja. Bet tas varbūt ar atkarīgs, kādi tev tur skili? Vai kas? Es vienkārši vēl slauku to galdu. Ha, lol. So, ok. Tas ir sorted. Un neko, tas vienkārši kačāja to honoru. Tas vienkārši Frostbolts, Infuri, Bladestorms. Man tas šķiet tas Whirlwind Bladestorm. Man liekas, ka viņš bija riktīgi gaļimīs. Es viņu redzēju skillos, es domāju, ka viņš nebūs baigi labs. Viņš bija special abilities to. Whirl. No, Whirl. Whirlwind. Ah, Whirlwind. Tev in... Un Bladestorm. Ā, viņš jau domāts, viņš jau ir vairākiem. Ko viņš saka? Whirlwind. Bladestorm. Tie ir abi divi, tie divi dažādi. Whirlwind. Nē, tas man šeit šeit. Šeit ir, oh, in Whirlwind steel. Jo tā kāpta six enemies. Hmm. 10 sekundes cooldowns. Īstenībā 23 rage. Tas īstenībā nav daudz, man īstenībā vajag kaut kādu rage ability arī. Tādā ziņā. Ja viņš būtu tīri normāls. Jo pastāvēs šajā 1.5 minūtes cooldowns. Šitais Whirlwinds varētu viņu kaut kādā pastīties. Kas te notiek? Varbūt noņem to Shadow War Pain. Viņš nav hujovīs. Bet viņš baigi tādu damage netaist. Tā ziņā plus mīnus. Pa ko viņš... Tas Whirlwind Locate Warriors. Es zinu, ko izdarīšu. Es izdarīšu šitā. Es iešu pie makro. Paņemšu need to check. Un Warriors ir... Whirlwind. Tā bija VH. Whirlwind. Es vienkārši saglabāšu, jo tie deep wounds arī bija vienam šovākam tīri augstā. Let's deep wounds. Viņam arī ir otrais. Arī ko deep wounds daudz. Bet pasties, cik viņam ir deep wounds. Man viņa baigi nepatīk. Man viņa baigi nav nozīmīgi, bet es gribētu, lai man backstabs dotu vairāk punktus. Ok, kurā gadījumā šito restatot. Nieši vienkārši uz nākamo battlegroundu. Mēs šito battlegroundu pačakarējām, bet man nekas. Es pārbaudīšu šito frostboltu. Es varu, piemēram, var aiziet uz tiem testing dummiem, viņi tur pašā apakšā vienkārši var pārbaudīt pats savus skills arī. Bet tagad kas man vienīgi? Es pastīšos, cik man klaviatūrā. Jā, ne, klaviatūra, normāli. Ā, klaviatūra īstenībā tīri, nice, viņi ir uztaisīti tā kā atdalīta. Tīri čotkinīs pasākums, nav sūdīgi. Jā, ok, zēbīs. Tā kā ir anti tādu huiņu, tādu stulu pasākumu klaviatūra. So, viss tur sačiņas normāli. Jā, tad vienkārši skačā honoru, izdomā savus skills. Un pēc tam, es nezinu, prosti pēc tam, vai tu turpini battlegrounds, vai tu eji uz arēnām. Īstenībā uz arēnām man vajadzēja interfejs pastīties. Ā, kas ir interfejs? Combat text, uniframes, party arena background. Es nezinu, kur ir tā huņa. Combat text, nameplates, names. Nē. Man vajag īsti... Sorry, pa man klap. Es saku, kā iedzer kaut kādu ķipa tādu cukuro dzērienu, tā man vienkārši klaps. So, G. Man vajag īstenībā redzēt tur, kur ir enemy tag, piemēram, ja te ir enemies, tu uz viņu uzspied un redzi, ko viņš ir ietekojis. Nameplates. Es kā pievienojos, nav vēl.
Es nevaru atrast. Ai, neko iepis ērni brūpoja. Viņš tā iztecēja, tas bija traki. Ērni brūti ir normāls. Es nevarēju viņu atrast, bet es beigās atradu vienā veikalā savu visu normāli. Oh, display crowd control. Enter. Es nezinu, kur to var atrast. Es zinu, ka tur kaut kur settingos tam jābūt. Pastiena kaut kādas problēmas visu laiku. Kas tā nav? Es te kaut ko izņēmu? Lol, es te kaut ko es izņēmu, ka es klikoju gan jau skill. Vienkārši izņēmu buffu ārā. Cireiz tā dara, tāpēc, ka man nav lokoti. Es piemēram, uzspiežu un izņem ārā un es nieliku atkoju, un viņš izskīt ārā. Citreiz tā notiek. Tagad vienīgais ir ielikt atpakaļ. Kurš man tur bija šeit? Arī, ka viņš rāda, tā kā kurš nav ielikt iekšā. Viņš bija šeit. Šitie ir pakoji. Tas ir banners. Šitais man ir prajevuši shadow protection. Šitais ir pilnīgi visiem, īstenībā es to varu uzlikt pilnīgi visiem. Šitais arī ir pilnīgi visiem virsū. Šitais arī ir pilnīgi visiem virsū. Šitie mazie arī īstenībā iet pilnīgi visiem virsū, so varbūt nav pat prikols viņus ņemt ārā. Viņi tāpatās iet visiem virsū. So tas nav tik ļoti svarīgi. Un teleports, I get so much hate for my build. Well, I get. Kas viņam ir? Viņam kaut kāds shadow. Game is game. Viņam tas builds gan jau ir ar dotiem un shit. Viņš vienkārši nostās, ne? Gan drīz nostās, lol. Tas bija traki. Kāda es vienīgi trakākais, ko es redzēju? Viņš tā kā prestiži uzskatšā, es dabūšu to mount pēc prestiža. Un visi klaviatūri bija šlipīgi, bet es pohoju. Galvenais, ka viņa nelīp. Tā kā tās pogas, un tas normāli. Tie pogas būs jānotīra. Riktīgs bazārņīgs. Jo tas builds PvP, viņš jau bišķi savādāks. Ja, piemēram, īstenībā šitie te ir normāli, kuri griežās. Jo visi ataki misojās. Kaut kur būs jāapskatās. Es nepredzētu. Upi, izdāmēju. Pizdā man ir. Es neuzliku, fuck. Man īstenībā vajag kaut kādu. Man besi ārā štā, ah, pienāk, jau, oh, bam, ko es protu. Orbiting arrows. M-shot. Īstenībā tie ranged skilli, viņi tādi tīri. Tā kā stiprāk ielikšu savu pašā vidū šeit. Kurš straki? Viņš arī šeit, redz, viņu nobliez. Tāpēc saku, arēnā viens V1, tie skilli ir tādi, zini, tā kā savādāki, bet, kad tu ie tā kā battlegroundā, tev vajag reāli vairāk armor un šit, un, piemēram, tas kaut kāds mečs, bam, tu ie un tev nobliešu, tā kā man, es vienkārši salagu visu, vienkārši targetoju manī.
tāds prikols. Bet, nu, tu dzīvo, tu mācies, un tu jau redzēsi. Es gribu pastīties, kāds man īstīm aršasies aizgāja. Tas Frostbolts. Viena sekunda kasts. 300, 300. Nav nemaz tik sūdīgi. Nu, es nezinu īstenībā. Tas tur vienkārši liež riktīgi. Man īstenībā vajag dispeli ieplēst. Piemēram, šitādu huiņu uzpēl. U, nē! Fucking shit! Svi traki. Demolishing streaks. Tikai astoņi. Atkal tas čuvāks kopā ar manīm. So tā. Ko es vēl varētu paņemt? Tam backstabam vienīgi tas energy pools. Un viņš ir šeit. Shift R. Kručam. Es vēl ar zinu, kā es mācījos tā kā tos skills un es viņus liku tenīs te iedaļās iekš saviem, saviem kaibidingiem. Bet ir tā, ka es vēl nāsu vienkārši ar varbūt baigi pieredzi pie viņiem. Man īstenībā man zinu, ko vajag. Man vajag, lai man dotu vairāk punktus, jo man vajag priekš maniem abilitījiem. Savas ieročas. Sari savas ieročas. Nu taču. Normāli. Pa baram nopliezām. Tas ir vairāk nekā vienas sekundes kastas, jeboķi. Nē, tur poko, es nevaru tā vienkārši stāvēt. Mani noblieža. Pasties, what the fuck? What the fuck? Viņiem paļu bomba arena set. arena seti. Man varbūt vajadzēs kaut kādu hunter arī bišķiņ ieplēst. Jo hunteram arī ir normāli pa gabalu šaut, jo tu tur ieplēs pašā vidū reāli. Un tev vienkārši bliež ārā. Nu, īstenībā var šķiet, ka no šitiem vienīgais, tas firewards, es nezinu, nevajadzēsim nost, viņš ļoti liekas. Jo šitais ir tā kā shieldings. Kruč, jā, visu laiku mainās fuflo. Viņi jau mūs vienkārši šeit ouno. Man arī vajag kaut ko stiprāku. Nu, kāpēc es nevaru uzsist, viņš man dismantloja? Pasteic, cik ātri, the fuck? Man nihuja nav ne armor, nekā. The fuck, kā lai es tā pacīnos? Tas greater heals ir stiprs. Bet man šeit man kaut ko vajag darīt ar savu armoru, es nezinu, pasties tie blīdi. Grace physical damage taken, effects cause additional 30 damage. Pasties šito. Unrecently prevented you theft. Vakar šitī traki ar to visu pasākumu. Es par sāku domāt, vai prikls. Man būt kaut kādam asasinam. Nezinu, kā ar tiem skilliem, pasties šito čuvāku. Normāls čuvākiņas. Es aizmirsu, ka kuņu par to suni. Bija kā tev fufla sauc. Bet viņš ir. Man, protams, ir daudz ko mācīties, bet jā.
Orbital arrows. 3 štuks, 63 štuks. Orbital arrows. What the fuck? Orbital. Kā viņš sauc? Orbital arrows. Bet viņš šeit nav. Te viņas pat nav. Citreiz tā notiek, ka tie, nu, un tad critical hit absorb. Un, kurš šeit nav. Orbital arrows. Arī iepistu Google. Es citreiz iepistu Google pastīties. Kas tur ir? Kurš iegāja tādī Google, ķipa uzrakstīja Orbital Arrows, bet es nezinu, kā viņa, kā viņa stāv būs. Un tu vēl Rogues. Ko es varu šeit izdarīt? Es nezinu. 17 kā rokas, lol, what the fuck. Šitais ir vispār 19 kā rokas. Ko es ar viņu varu izdarīt? Kāpēc man nepisās augšā? Ha? Nu, kurš tagad ir, tagad viņš aizpisa, vai ne? Loks, vanīs. Reāli, šitais ir 17 kā rokas. Saku, tie kaut kādā arenas seti vai kas? Kurš tāda štēla? Redzēj. Es vēl pagājām nevaru tik ļoti damage izgliest. Multishot. Man liekas zināja, kas ir tas Orbital Arrows. Multishot, aimed shot. Ko es vispār daru? Es aizbraucu vispār. What the fuck? Vienkārši noblēs. Suka, tāpēc man besi ārā. Es tā kā roč... Es nezinu kā... Man kā roč kaut kas tur jāmaina, bet es nezinu kas. Es vienkārši činījos. Bet ir normāli, tipa tu paliec neredzams, jā, bet te uzbliež blīdi, tu nevar būt neredzams. Es saku, es to fire ņemšu nost. Tas ir ļoti situational. Var nevar izvēlēties, piemēram, visus skills, tev tikai 70 līmeņi, kas kuriem tev jāiekļaujās. Bet vienkārši tā. Karš kaut kā, es nezinu. Kaut kā tā. Es nezinu, es gribu ar tos arrows. Redz, piemēram, loģiski, redz, piemēram, tagad bars viņam uziet virsū, ko viņš var izdarīt, ko viņš uzliek šo huiņu. Es saku, to huiņu var dispelot. Ja man būtu dispels, man īstīm vajag paņem dispel. Viņš nomir. Pohuj to huiņu. Kaut kas notiek. Pīzdā viņam ir. Atkalšu tā veca. Viņi kaut ko čakrējās. Es, piemēram, tas deflekts. Nē. Fuck, es nepaspēju. Kroč, īstenībā tas deflect hunteram ir tīri normāls, bet kā viņi sauc to skill? Deflect? Nezinu, deflection. Īstenībā tas ir hunter skills, es zinu to skill, bet es nezinu, kur viņš pēc tam ir.
Varbūt viņš pat nav šeit. Varbūt tas skills ir kaut kur šeit. Tikai tur tādā čīča. Chimera shot. Es nezinu, kā viņi nahu ir uzrakstījuši tos skills. Tas punks vēl joprojām, viņš ir reāli pirmais. Orbital arrows. Es nezinu, kas ir orbital arrow. Tur tā huiņa. Orbital. Nezinu. Mēs vienkārši ienācām. Ā, reāli mēs zaudējam, viņiem ir divi karogi. Man jau arī nav nekāds striktīgi stiprs čuvārs. Pasties, ka viņi vienkārši visi otrā pusē stāv. Plus, lai viņam tas hunters ir stiprs. Man ir reāli jāiet šeit. Man īstenībā vajag to roach dodge, man šķiet. Es viņš atkal uzliek to huiņu. O, kur šitais loks? Ā, viņš gribēja viņu iehīlēt. Tas kā ir, ka tu iekšā. Es pat nezinu, kur viņš palika. Ja es kaut ko tas saprastu, būtu zai visus, niko nesaprotu. Prosti skili krīt. Nekas honors, honors un tādā ziņā. Paņem arcane. Redzi fire, viņš kāstoja fire. Te ar tabus vienkārši iespiež iekšā. Bet ir prikols tik tā lieta, nu. Šitais savu chimera shot. 16 štukas roach. Viņi jau arī gan jau samācījušies un šit. Pēc piemēram, es nezinu, kādu kuņu sauc. Man pizdā. Mūs tur bieži ārā pasties, kā tur jau gāja. U, jā, vēl šitais atnāk. Nu taču. Pa pārām vienkārši vienu sīko, lol. Tas jau normāli. Vovčiks, welcome to World of Warcraft. Reku, man tu liet nopazīs. Viņš vienkārši no muguras gribēja. Man pizdā, mums pizdā. Dahuja armors, tas armors pizdēts vienkārši. Tāpēc es arī gribu ar to honoru bišķi armoru, bet sākumā skili. Tā kā tā ir kā ir. Ar tiem skiliem un armoru vienkārši viss liekies skilveigi. Ņemt nosliekos skilus un ja tu ņem nost, tad tas, protams, viss maksā. Nu, tas Ascension vienkārši, tur viši tie Ascension punkti, bet nu, nav tik traki. Sautot atkal iekšā un činījies. Kā savādāk, mums tie vienkārši izliek riktīgi. Redz pretiniekiem divi mums ir reāli nulli karogi. Un citi vēl cilvēki tā kā speciāli tos karogu bildus sataisa, piemēram, kur ātri skrien, visādie veiženi un kas. Es tikai gribu tā kā normāli spēlēt, lai es darītu kaut kādu normālu damage. Tikai nezinu. Nu, taču mirsti. Nemirsti, es pats ātrāk mirši. O, lol, ka mani blieši. Kaut kā tā. Varbūt vajadzēs šitina. Stamina intelekts.
Spell powers, resistance. Es paņemu šeit spell power stuff, varbūt nevajadzēja spell power ņemt. Nezinu, es gribēju kaut kā nobalansēt. Bet man šķiet patieši šis tā kā hybrid servers, man šķiet tomēr tā badās ir labāk, ja tu ej tā kā pēc viena, var ja tu zini kā sakombinēt, bet es nezinu. Tas viss, protams, nāk laiku. Bet nu te viņi riktīgi blieži, mums jau... Mums tu vairs nav ko. Tas mēs zaudējām. Es te biju... Reāli es esmu no pašas apakšas. Tikai tā kopējā tabulā es esmu pašā ganī. Nu, nav tik traki, bet... tas viss iet pēc damage, so... Nekarši damage'am Orbital Arrows. Es nezinu, kas tāds ir. Orbital Arrows. Es pastīšos... Karši pastīšos Google'ē. Karoč, es laikam izdomāju, kas ir tas Orbital Arrow. Šeit tās parastās bultas. Tāpatās kā, piemēram, kur manējais čuvāks? Manējais, kur es kāpu šeit. So, kā, piemēram, man ir mīlīs, pēc kas backstabs dod dahuja. Shadow War Pain dod daudz. Flame Shocks. Frostbolts. Deadly Poisons. O, īstenībā Deadly Poisons tik maz uztaisīja. Retribution aura. Īstenībā jāstās uz tiem augšējiem. Shadow War Pain. Tie kaut kādi nezinu, kas te apakšā, ko tie tur dara. Bet Shadow War Pain rekur ir gandrīz otrais. Tas ir riktīgi dahuja. Melee Flame Shock. Frostbolts. Jā, tas Frostbolts ir kāstojums. Viņš... Baigi neiederās starp manējiem. Es tikpat labi varētu labāk to blīdu uzlikt. Viņš būtu labāk ietos. Bet karši, ko es tagad izdarīšu? Es paņemšu šito. Man liek projām nesanāk. Viņi, nu, es īstenībā vajag daudz neko neesmu noklinājis. Būtu tik daudz honors. Tad es vienkārši ar šito ir izmantot priekš Mystic. Un viņš iedod ascension punktus arī. Bišķiņi. Es redzu 600. Ko es tagad izdarīšu, man vajag īstenībā arrows. Arrowheads pastījies. Man šķiet, ka tas bija parastais. Bet kā es vienkārši... Es nezinu, kur mans mīlīs? Escape mīlīs. Redz, mīlīs man ir trešajā vietā. Ok. Man vajag aiziet kaut kur shop. Es nezinu, kur viņiem normāls shops ir. Es zinu, ka tos arrowheadus varēja kaut kur nopirkt. Ok, class trainers, hunters. Kur te ir hunters? Reāli riktīgi tālu. Te viņiem nav kaut kur tuvāk tas shops. Kas notiek ir šeit iekrīti? Man ne, tur iziet, ok. Man liek īstenībā pastīties arrowheadus. Es vakar īstenībā ar daudz cilvēkus iecināju klanā, šodien tikai viens, 5-5 visu offline. Vienkārši šeit sēdi un raksti cilvēku vārdus. Galimīgs pasākums, bet... Tipa ksjuliet, tipa hujēju. Loping taco. Ok. Man vajag īstenībā... Šeit ir, kas ir... Leather and steel armory. Domā, viņam būs pūles. Šeit man vajag iet pie kaut kāda weaponsmita. Nu, tipa kaut kā tā, es pat nezinu. O, te kaut kas ir, tie kaut kāda mounti. Tas ir mountiņš. Es nezinu, kas tas ir.
Vēl kaut kas. Tas ir arī mounts. Vai tas ir companions? Mount, tas ir mounts. Ok. Te vēl kaut kas ir, kas ir Build Master's Trophy. Ok. Ok. Ai, tur vēl kaut kas ir, nezinu kas. Es aizriešu pie šitiem pastīties. Šeit bija ar kaut kas. Šeit nav, nav. Es zinu, ka Battlegroundā pašā varēja nopirkt. Bet es nezinu, kur tā ir. Tā es šķist nezinu. Varbūt vienkārši varētu uzprasīt. Kas te ir? What are you looking for? Gabu. Kā mums šķiet kaut ko, no ko slēpjās. Gerzer. Vienkārši šur iecināt kuildi, kā te laikam nav. Tas ir auction house. Varbūt te būs. Un te arī ir. Bet te nav tā kā tas, ko man vajag, ne? Heavy shot, tas ir tikai shotiem. Fuck. Te nav arrows. Te nav arrows. Tas pirmais bija orbital arrow. Jā, jāļaujās. Neausprasu. Turbūt kāds zinās. Tas tur pa māju jumtiem plēš. Normaļnīs čubak. Neviens negrib teikt pārāk stiprs. Labs aiziešu, kroši. Vienīgais, ko es varu aiziet līdz tam Huntera pasākumam. Tas vienīgais. Labs aiziešu līdz turienai. Un ko vēl? Citreiz tailoringu priekš bēgiem var uzkačāt, bet tas tā Levijas pasākums, kas tie ir. Travel gear. Kroči G. Nu jā, tā vienkārši skilojies. Tā prosti skilojies un viss. Tās tas pasākums. Atei kaut kāds quests izpildīts. Jol. Kur viņš ir? Tu viņš, what the fuck? Blood and thunder. For the whore. What the fuck? Take your arena roosters. Arena roosters? Un viņš bija kaut kur. Arena rooster. Strength and honor. Un? Inor Dzomu. Tā viņš tam nezinām. Whatever. Neaizied jāpaskās pārēja. Bovans. Ai. Tā bišķi sarežģīta situācija. Ko tas tur? Ā, tā ir treninga dummies arī. Vans. Varbūt šeit viņam būs arau.
Pie Huntera. Da labi. Te viņiem tikai Hunter treners. Viņiem, viņi nepiedāvā. Nu, tad es šis te nezinu. Es zinu, kā Battlegroundā es spēlēju, tur bija, ķipa, NPC varēja nopirkt, bet šeit es neredzu. Kas te notiek? Es 70. Līmenī varu nopirkt. Kāpēc nevaru iemācīties? Old Wolf. The fuck? Es zinu, kā varu. Es varu atnest to Wolfu, kas viņam tur ir. Nā. Es varu pa honoriem nopirkt Wolfu un tu laikam ietreidot. Bet man vajag nopirkt bultas. Nā. Bišku dīvaini, bet okei. Okay. Pieņemsim, ka tāds ir. Tur bija mazi Orgrimmars čuvāki. What? I would like to become a classless hero. What the fuck? Saka, es neko nesapīšu. Lol. Okay, te nav, tas ir priekš fishing. Es īstenībā nezinu, kur nopirkt labo hušu to status. Man īstenībā vajadzēja to bow. Pagam. Orbital arrow. Kroč, pie makro. Need to check. Un tad vajag... Tas ir... Tas ir paļu bomu. Orbital arrows. Es pat īstenībā nezinu. Jā, uz priekšu tam. Where I can buy arrow in Orgrimmar. What can I help you with? O, tepat var nopirkt bēgus, arī nav tik sūdīgi. Be safe. Arrow. Nezinu, kruč. Vienkārši lol. Neviens īstenībā nezina, the fuck. Nu vai neviens nesaka. Tā nu fucking all. Ja nu vienīgi. Nākamais, Nekā nav. Riktīgi fucked up. Jēj. Viņš man parādīs.
Jīboj. Huh. Nice. Šeit. Tā šeit var nopirkt. Jeez, nice. Rolf arrow, sharp arrow. Razor arrow. Es jau izdzēstu to arrow, fuckin' sauc. Orbital arrows. Fucking orbital arrows. Varbūt tas ir profesija, kur taisa tos arrows. Razor light. Rough arrow. Man vajag pastīties to orbital arrow. Lol. Ok, tā tad engineerings var uztaisīt arrows. Un vajadzēs iziet ārā. Es aiziešu skroča vienā citā čarikā un pastīšos uz engineering, ko viņam piedāvā. Jo man tie īstenībā pāris profesiju čarakteri. Īsai ies, tu vienkār... Vai arī zini, kā es aiziešu šitnī te? Es aiziešu īstenībā uz to action house pastīšos, vai tur ir orbital arrow. Ja man tāds šis, ka tas ir vienkārši parastais arrows, kuru var uztaisīt varbūt engineerings. Ja es taisu engineering arrow, no. Druki. Nē. Vital. Search. Kāds viņš bija? Orbital. Nē. Vajadzēs aiziet īstenībā aiziet uz engineering, es aiziešu pastīšos engineering profesiju. Pasākums ir ba... Es nezinu, es tikpat labi īstenībā varētu tam čuvākam uztaisīt PM, uzprasīt. Kur tu dabūji tos arovus? Viņš domās, what the fuck, loks. Jo tas ir īstenībā tā kā viņa stiprākais sitiens. Kāpēc viņš man rādītu? Šitais bija... James, man šķiet spriedzē, man nebija nekāda normāla profesija. Es nezinu, kā man bija spriedze veidot, bet es uztaisīju, ja tur katru čuvāku savu profesiju. Tā prosts, ja nu gadījumā noderēs. Kas man šeit bija profesijām? Herbalismus un alčemičīs. Bet labi nekas, es skarši paņemšu skills un es noņemšu nost alčimičī. Es paņemšu kur ir reāli? Šeit. Šeit. Paņemšu engineering. Train. Un kroši tad šeit. Pastīšos kādi. Kur viņš ir? Engineering. Ok, un šeit pastīšos or. Viņam te nav arrow orbital arrows, the fuck. Kāds pastīšos vienkārši arrow. Uh. 72 damage.
Dungeon. Aceblade. Posti. Requires level 80. Tas man vēl nav. Tas ir level 80, viņš tikai... What the fuck? Viņam ir level 80 arrows tikai ir. Okei, okay, okei. Okay. Tas nestrādā. Un tas nozīmē vienu, kad... Ohuj, es unlearn. Un tad es ņem back atpakaļ, kas tur bija. Alchemist. Karoč, es neatradu. Google, es ar neko neatradu. Karočā, es neatradu orbital arrow, bet nekas, I let it go this time, fuck to orbital arrow, es vienkārši nevarēju viņu atrast, es tipa skatījos Google, un kur, bet es neatradu, vienīgais, ko es izdarīju, tas ir nolēju savu galdu, bet es notīrīju savu visu normālu, rekuvēles lagubājas low, orbital arrow, Vienīgais, ko es varu izdarīt, es viņam uzrakstīt. Spitok. Es negribu viņam rakstīt, viņš domās, ka viņš stalkoju, bļa. Lol. Elo, pohuj. Vienkārši clear this mess up. Gadās. Te kaut kas notiek. Kur es varu dabūt šitos te? Kas te skaitās Dem bazāru? tas ir bazāru tokens. Via auction house. Šitin kaut kas notiek. Ok, pieņemsim, kad ok, tad ko es varu vienīgais tagad darīt, man 600 punkti, fuck, ko es varu noņemt, šitais īstenībā tas frostbolts, man, es negribu tur stāvēt un kāstot, jo tas ir riktīga lima, so es varu vienīgi to frostboltu noņemt nost, jo tas man galīgi nekādīgi neko negribu palīdzēt. Frostbolts. Es negribu tā kā kaut kāds lohs tur stāvēt un kāstot. So, man vajag... Es viņu vēl sākumu atradīšu. So, tas ir Frostbolts search. Verbal mage, jā, locate. Ok. Vienkārši unlearn. Unlearn. Tu vienkārši ie šeit makros. Un talents, no skills. Frostbolts mage. Tas tas, ko man nevajag. Frostbolt. Vienkārši save, the G, vienkārši kādu dienu skrīšu, vai to man paņemt, es vienkārši uztīkšos, es jau viņu neesmu ņēmis, pastīkšos šeit, frostbolts, ko ir to frostbolt, so G, tas ir viss, vienkārši tā tur, tā kā turpini, es nezinu, katrs jau savādāk spēlē, bet nu, tā es vienkārši domāju, vienkārši iepist quick matchā, pačinīties, nesīmā vajag backstabam, Īstībā man vajag arī enchanting. Kur es tos enchantus redzēju? Bļāviens, man vajag enchantus kurpēm, lai es bišķi ātrāk uztos. Es pagaidām līvošu, es aiziešu. Tieši sanāks enchantām piķis. Šeit viņš daudz nemaksāja. Aiziešu pastīšos to enchantingu.
Viņš bija tā kā increase minor speed for running. Ja man tāds noderētu. Kā nekā. Tā kā tā. Zin kā, ja šeit paņemšu to vilku. Black Horn, the Black Werewolf. Ja nezinu. Tas varētu viņu varbūt apmainīt, tur es nezinu. Kur bija šie tie enchantingi? Nē. Nē. Time is money, friend. Nē. Enchants, what? Tagad man vajag uz boots, boots, boots. Boots. Viņš būs give a select movement speed. O, oh, šito man vajag. Man šķiet, 25 štukas. Kroč, jā, plēš iekšā. Quick matchā. Un tā tur vienkārši spēlē tā randomā. Kaut kā. Tā randomā. Skaidrs, kas notiek. Observo. Tu jau pats arī var lasīt šitos visus skills bļājums. Tas ir tāds pasākums. Un vienkārši, ja tu piemēram kaut ko meklē. Sorry. Attack? Attack? Attack speed. Ok. So, vajag slice and dice. Bloodlust. Zini, kaut ko tam līdzīgi to ar tur var ierakstīt. Bet man vajag īstenībā... ko man šķiet, ko man vajag? Man tam backstabam vajag. Kas te notiek? Es nesaprotu. Ah, vēl tikai tikko sāksies. Tikko tagad sāksies. Book. Redz, cik normāli. Kaši stāvam. Šo vajag noņemt. Print. Screen. Prost print screen. Kaut kā varēja noņemt šo... es nezinu, kā to visu varēja noņemt. Es negribu riskēt. Kaut kā varēja noņemt šo ekrānu. Oh, what the fuck? Vienkārši nologoju. Okay, whatever. O, te vēl viens. A, nē, te tikai mēs trīs esam. Lūd, mēs tikai trīs esam. Nē, apskatās. Allianz, Hort, man neko nerāda. Pasaka, nolikoju, nezinu. Nu, karši šitā, vienkārši čakreiz, vai tu paņem gieru un pārdod, ja tev vai goldu, vai arī vienkārši paņem ascension punktus un caur honor arī nopērc ascension punktus, vai karši, jā. 30 sekundes, eit nost. Neviena nav, the fuck. Normāls pasākums. Viņi arī pazud. Mongovs ems. Te vēl viens pievienojās. Lol. Tikai jāskatās, kas notiks, nezinu. Visīmām šeit man vajag nākamo raidingu paņemt. Kuriem tas mons ir, es neredzu. Varbūt viens nāk. Ā, tas ir tas pats, kur mēs jau bijām. Ā, man īstenībā vajag blīdus. Un blīdi vispār ir, šeit man blīdi mazliet. What
Man vajag blīdes, man nav blīdi uzlikt uz nažiem. Un vienkārši vajag redzēt, kur viņam aizmugura. Loks. Tas šovāks aizbēgi. Kur tur lejā. Bet es nedomāju, ka es viņu varētu vienu ziens izlikt arī. So man nav prikols viņam pakaļ iet. Tikai viņš ir lau. Viņš atpakaļ netiks. Es arī tāpēc nopirkšu to tā kā talantu, jo viņš tīriņšīgs. Tur atklāt rauģus. Šeit ir neredzams, tu ķipu viņu uzspied, un viņš tā kā dabū damage. Un vajadzēja īstenībā blīdu uzlikt uz asmeņiem. Un ko man vēl vajag? Man kurš vajadzēja ar ātrumu paņemt. Man vajag īstenībā uz asmeņiem. Deadly poisons. O, man ir deadly poisons virsū. Ir normāli. Normāls mačiņš. Gaidām. Varētu kādu guildā uzveicināt. Cirtiks. Nu, viņš neiegāja guildē. Nē, daudz cilvēku nemaz neiedi guildā, tā kā viņas uzaicina, bet viņi nemaz ne... tis tās kaut kas notiek. Mēs jau pie viņa bāzes esam. Mēs te tikai četri, the fuck. Lo, iztās inčī kaut kas paķerās. Svekarši tur. Kāpēc visi uz mani? Te jau kaut kas notiek. Te kaut kas notiek. Reāli mums sekš to te nav ko noglēst. Viņš viņu visu laiku hīloja, reāli. Tie blīdi daudz damage dod. Nekas nenotiek. Es nezinu, kas te notiek. Uj, mirsti, mirsti, mirsti. Jeboj! Tas bija labs, perfectly timed. Kaut vai reāli. Viņš jau viņam dahuja damage mums taisīs. Tā kā tā, tās normāls pasākums. Aiziet, aiziet. Pizdā man ir. Kaut kas notiek. Izstās, ka visi man pakaļ skrien. Izstāvs, ka tirsā. Es knapi varu aizbēgt. Lol, tas bija traki. Visi tik plēš projām. Paspēj. Viņš riktīgi arī plēš man pakaļ. Es nepaspēšu. Man būs traki. Nē! Fuck.
bija riktīgi grūti aizbēgt bija. Eit most. Fuck. Lol. Labi, ka man tas suns arī saka, viņš man daudzreiz izklābis. Jie, paspēja. Lol. Viņi iegāja viši pat dziļu. Čekam, kas tā. Man moša arī pizdē. Viņi tikai nāk iekšā, tur kaut kāds riktīgs, bet mazohismas. Čuvāk man pohoj. Man pizdē. Mani tik visi targetoja, baķi. Mūsēji iekaroši arī ziesa tur iekšā. Tāpēc, kad neredz šitie mūsējie, viņi pārāk dziļi ienākt, viņi iet uzbrukumā viņam arī. Tad mums vieglāk vinnēt viņus. Es labāk atkīlošos. Kaut kas notika? Kas notika? Es nihuj nesaproties skaņa efekti vienkārši pisās. Juj! Paķēra. Davai, nu beidzu stāvot, kad es... O, taču! Nu, taču! Viņš nomir? Jīboj! Normāls šotiņš! Tas dinozaurs, tas īpam! Nā, nu, kamēr viņi visi dargato mans ieblies projām tā dziļi. Tad viņi visi sekoja man. Šito vajag novērt, ja bet viņš neko. O, ko pošķīda, es tev saku, ties kilo tik stipriņiem. Pokas pastīšos. Kurš stiprs mīlīs. Viņam mīlīs skills. Execute. What the fuck? Autoshots. Hemorrhage. Īsnībā tīri traki mīlī skills pirmajā vietā. Wow. Un tad autoshots. Jo viņš uzplēš to te kā slice and dice, cipa daudz ir ātrāk. Nē, kaut kā tā. Tev normāli mēs tās vinnējam. Ko viņš uzreiz mani aiztiek? Bļa. Izdāmā. Īstībā tas Greater Heels normāls ar to sūdu, tipu sakombinējumā, tīrs tips. Es nehuj nesaprotu. Uj, viņi nāk uz pakaļ. Ej, tu nost! Nap izbēg. Tad viņš nāk vai nē? Es neko nesaprotu. Paķēr to. Es izblēzīšu ārā. Lietē kaut kas nav man dirsāja. Lol. Viņu hīlu atkal. Lol. Es ātri paspēju. Viņa bliež. Nē, tas nebija. Mums nevajag to tanku.
Lai tas tanks bijis nahuja. Viņu hīlo visu laiku. What the fuck? Tas suns man izglābs. Nē, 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 man pizdā. Man atkal viņus vajag ielvīt. Redz, kā viņi atkal nāk pie mums. Jo. Atkal. Lai jau nāk. Mums tieši labāk, tieši mums tam šeit palīdzēs mūsējiem. Paķēri. Es nezinu, ko es viņu rastu. Uj, paķēri. Es tur plēšu. A, nē, normāli. Nē, man pizdā būs. Atpakaļ. Tā, normāli kaut kā pa vidam. Lol, tad tāds pasākums notiek. Vienkārši viss lidot. Nihko nesaprotu. Tikai skaties kaut kur maģijas lido, the fuck. Šties gan padaudz iegāja. Nē! Nē! Lol. Es vienkārši iezūmoju tuvāk, lai es redzu, kur viņi aizmuguri. Kaut kas notiek. Kas, vai kas te notiek, ja zinātu, what the fuck? Tas tur aizpisa projām. Tas tur aizplēs. Viņš ka jau aizplēs. Nomir, jei. Kaip plēšam atpakaļ. Viņš pārāk tālu ieskrēja. Pats vienīgs. Vienkārši visi uzreiz viņam pakaļ. A ko viņi tur atstāt? Ko viņi tur atstāt? Mīlī. Mums var prieks, ka mīlī pirmajā vietā. Te multišots. O, tas ir traks. Hellfire pursuit. Hemorrhage. Nu, bet... Backstabs, piemēram, kas man ir? Kur es par esmu? Skābe 12. Backstabs. Backstabs tā normāli, redz, mēs vidinājām. Shadow World Pains. Tīri stipras, bet tā ar salīdzinu, pastēc 109,133. Un tad padomā. Nu, tagad šistis varēšu kaut ko nopirkt. Vai to medaljonu? 900. Es nezinu par gear, man vajag offsetam īstenībā arbišu nopirkt. Šitam no šitā rādītāja nav prikols. Ok, karoč, gears. Es īstenībā sākumā, ko es taisīju hemorrhage, bet jā, man sākumā bija arī instant heali, bet viņi tā beigi nehīloja. Tā jau tāda pasara kaut kā var ištikot kaut kā plus mīnus. Sali kopā. Bet jālasa daudz, tur skill jālasa, un bet tev vajag daudz ascension. Šitos mārkus, lai tu varētu. Es piemēram nopēršu to, ok. Šī liekas šeit.
Es vēl vien nevaru nopirkt. Šī liek šeit es aktivizēju. So tagad man ir 950, so es aktivizēju. Štuka 950. Un tad, karoči, šeit ar šitiem es varu it kā gieru paņemt vai ar 100 ascension punktus. Es tagad paņēmu vēl 100 ascension punktus, 2 štukas. Piemēram, es gribu goldu, man ir 42 golds, gribu bišu vairāk, tad es paņemu gieru. Iekš agility un pastos, te kaut kas ir. Kas šeit ir nex? Kreis PvE power. What the fuck? Ne, resilience ratings tam. PvP power šeit normālāks. Es paņemu šito nekam. Šito nevajag. Ej, un tad tos, kurus nevajag. Garšu pārdotu. Šeit. Tas ir viss. Easy money, PS3. Nu labi, nebija tik easy, tad battlegroundā darījās. What the fuck, kas pat nahuj. Un tā vienkārši. Un tad brīvajā laikā, ko dar, vienkārši sēd šeit. Skaties šitajos sūdos. Un domā, kā tu gribi spēlēt. Bet tā. Nu īstenībā vajag zin, ko man šiek, vajag priekš roluģa. Es nezinu, tas būs tik ļoti būtiski, jo man labāk, ja mani netargeto, bet ja man targeto šis evasion. Bet 3 minūtes cooldowns. Par to atkal ir jāpadomā. 3 minūtes, bet paga. Evasion. Redz preparation, ne, pa kas tev vēl. Reduce the cooldown if evasion will be 30 seconds. Increase your total stamina, you take. Viņš vēl evasion is active. Vispār šitais ir normāls. Vienīgi vajag punktu šitam. So, lai šito paņemtu, un vajag kaut ko atcelt. Un tā visu laiku, tu, lai kaut ko paņemtu, tev kaut ko vajag atcelt. Par to fireward. Kas štraki. Restores the cooldown in your evasion, vanish, cold blood, and shadow step abilities. Cold blood. Oh, wait. Cold blood. Ah, jā, šis arī. Bet 5 minūtes preparations. Ja mēs 5 minūtes. Viņš mazina cold blood. Bet pagaidī. Un pasīdies preparation. Viņam tikai šitais, viņam 5 minūtes cooldowns. Tas ir bišķiņ. Tādā ziņā, zini. Un, ja, piemēram, šeit ir šitais charge. Max 2 charges. 16 sekundes recharge. Jā. Un pastīsties shadow step. Shadow. Step, ok, shadow steps. 25 sekundes cooldowns. Fused. So, ok, basically 25 sekundes cooldowns. Instant. And route it for charge. Pastīšos. Their ability priekš charge. Route charge. No. Kurš nezinu. Man vajag varbūt. Jā, man nav punkti priekš tā visu, so tev vajag kaut kā iekļauties tenī punktu skaitā. Šitais suns tika normāls, viņš man tik daudz ir izglābis. Ej, nost. Es vienreiz redzēju zinko, kad es atceros šito suni vispār. Tas ir šamaņa suns. Šamans. Ja. Ghost Wolves. Vedz viņam viens oranžais, tas viens special abilities. Es atceros šito suni. Tā vispār es esmu viņu redzējis. Bet es redzēju tenī battlegroundā, viens čuvāks ar to suni riktīgi aizbēgs, domāju, what the fuck, tik normāli. Bet, kurš,
locate šeit. Nē, tu vienkārši šeit iepiši ghost wolf un improve ghost wolf. Grace movement speeding golf wolf by 10 and a roots damage, does damage by 10 and using ghost wolf removes all movement impairing effects and increase your speed by 60. So, noņem visus speed mazinošos efekts. Kā arī šitais sprints, viņš arī, piemēram, roach sprints, viņš dara pilnīgi to pašu. Nu, viņš ir arī ar vienu search. Viņš arī improved sprint. Using remove slow, all slow effects. And root effects. Tie ir normāls. So, jā, yeah, tāds ir tas čiliņš. Te ir daudz ko darīt. Es tikai vēl nezinu. Jā. Man pagairām nav. Es atstāšu tos ascension punktus pagairām šeit un nākamais es skačāšu honoru, dabūšu bišķi vēl gieru. Dismantle ir ļoti nozīmīgs. Un ko man vajag vēl DPS uzlabot damage per second? Es nezinu, ko vēl varētu. Es redzēju mage'us, piemēram, viņš uzkāp tipa pašā augstākajā ar karogu. Un viņš vienkārši ieskrienas un uzspiež to featherfall. Viņš vienkārši krīt ļoti lēnām, tad viņš vienkārši lidoši tā pāri visam šitā battlegroundam, tā vienkārši bām. So, tas ir normāli. So, es tādu negribu pārāk, ej. Es, man tas nav, tas ir vairāk kā battleground kaut kāds builds, bet man tādu nevajag. Ir tādu uzbildot, kruč. Tev var pārvairīt spekus. Kā man vajag, nezinu, man nevajag. Es vienkārši mēģinu pagaidām koncentrēties uz normālu damage'u. Kaut kā in the middle, tipa damage, survivabilities. Un jā. Bet es ko vēl neatradu. Ai, ai, šeit nopirku divas biļetes. Šis ir traki. Štuka. 12 štukas golds. Man ir divas tiketes. Trīs tiketi. Pa ko viņš palika mazāk? 12 štukas. 170 12 štukas 176 Jā Tad vienkārši kāds iemet iekšā Tad vienkārši kāds paķer Iedomājies kāds nopērk 100 tiketus 1000 tiketi Tad reāli Tu vienkārši vinnēši to čuvāku Es ko mani adat jūrvoni Mani jūs ir all of your characters Kaut kāds vienkārši dimanta čeks. Kas viņam tā huiņa? Tas ir zelts vai tie mati? Nevar saprast, kas viņam tā huiņa uz galvas tur. Bet nē. Tīpa džeks ar gold. Neko vienkārši tādu čakējies. Ā, parādīšu savu quest zonu. Paņēmu Hearthstone. Tu ar mēģi spēli var teleportēties atpakaļ. So, vienkārši ir tev ir questus pildījis. Nav arī nekas sūdīgs, vienkārši pildu questus, es šeit esmu. Un kas ir ar maniem skilliem? Nezinu, ar to wound poisoning. Viņš tam nebija tik stiprs, bet... Es gan jau atradīšu kaut kādu tur midway. Vai kā. Kaut kad, zinu, viss jau nāk laiku. Uzreiz tā viss nevar iefīčot. Tas ir viss. Tas ir mans čuvāks ar gold, ar gold tabārdu. Tas ir viss. Es varu vienkārši būt izspēst dueli. Jā, 31. Līmenis. Es varu uzplēst dueli, viņš piekritīs. Un ir 70. Lol. Tas nebūtu baigi forši. Nē, nu, kas, ko es varu izdarīt? Tā ir mape. Kurš... Kvestiņi, kvestiņi. Šeit, šeit, višķi. Es vienkārši papildīšu pāris kvestus, ja es pildīšu, nezinu, no tiem kvestiem tu dabū reāli ascension punktus. Nav tīs rakreāli 55, ja. Šitam man nav ascension punkti. Kas man šito nevajag? Ā, nē, es tāpatās, viņš tāpatās bijis, es domāju, tāpatās arī spildīšu pohuļu. Viņi iztās. Un tad beigās, es nezinu vienkārši, kad pār, es nezinu, ko tas nozīmē, build a draft. Complete a build draft. Es nezinu, es jau esmu builds, ja šitais ir builds. Es nezinu. Dar var izvēlēties. Ai, karoči, nu tā vienkārši.
Relaxiņo, G. Kas tu vēl ir? O, build draft. Re, kur ir? Build draft. Kas te notiek? Varbūt par to es dabūšu punktus, pastīkšos. Featured home. Level 70. PvE, PvP builds. Un complexity standard. Bet reāli. Holy. Es ne... Man reāli. Es pats skrēšu visu savu bildu. Player vs. player vs. player. Create, import, current build. Save build. Save build, close. Es saglabāju. Current build. Kas te notiek? What the fuck? Es nezinu šo huiņu. Complexity standard. Talents. Es fucking nezinu. Un... Import. Cancel. Es reāli damage un healers kaut kāds. Import. Nā. Ant, tu vari tā kā ielikt savus bildus, my builds. Man vajag ielikt savējo saglabāciju, nu gan jau es atnāku atpakaļ, ne? Un kā es varu ielikt, es tikai nezinu, kur tā problēma. Featured leveling. Ant, tas jau ir build. Player vs. player. Build draft. Ok. Build to preview. Bet man nevajag. By Ascension. Ah, tikai Ascensions var ielikt. Skaties tikai Ascensions ar elites. Featured home. Un import. Create build. Ok. Agility. Un jūs paņemšu... Kažu paņemšu šādu. Ok. Damage. O. Ināt build name. Build name, kur there is no description yet. Ah, build name. Ah. Kā... lol. Bļešties, reicīgi. Kas tas ir pa bildu? Kaut kāds... Ost. Wolf. No, es negribu, lai visi zinu to kustovu. So, easy DMG. Heal. Easy DMG heals. Invalid name. Enter. Standard. Publish. There's no description yet. Publish. Sure you want to publish these damage skills. Ah, PvE. Kāpēc viņš ir iekšu PvE? Level 70 PvP. Yes. Easy damage heals. Skills, yes. Close. Suggested weapons. Equipment. Add equipment. Mail.
ar equipment one-handed touchers ar equipment un varbūt bow un tad ir tas ir vairāk uz dodgeriem un tad ir throw un tad ir live shields plate mail leather mail or plate mail leather or plate pohujā nu nav baigi pohujā bet nu mystic enchants done okay Un, kas ir šeit? Ko es tev atspēlu? Done. Ok. Publish. Easy damage heals in the levels. Kategori, yes. Sanāc? Es nezinu. To lēnās. White said blood venom. šeit ir Blood Venom. Could this cannot known? So, delete build, edit build. Okay, publish. Spells, talents, equipment. Okay. PvP builds. Postes diktē daudz PvP bildi. Kruš šitī daudz. Tad man nevis pašā apakšā. Yeah. Son of Guru Berserker. Snipe. Tie ir normāli. Un tagad es varu pastīties, piemēram, home. My builds. Ora, kur ir normāli. Un tu man sanāca, nesanāca. Kāpēc viņš man neielika to quest? Complete a build draft, complete a build draft. Complete a build draft, what the fuck? to while participate in build draft mode to claim your... reach max build draft. Ok, tu man vajag, tipa, paņemt bildiku. Tas sanāk, kad es nezinu, kur es eju, ko es daru. Kero, ok, šitais ir mans. Ja build, build, activate. Do you want to activate this build? Activate build. What the fuck? Es nahu nezinu, build draft. I'm like PvP. And rating, okay? Air build. Pasties, kā šeit šitais ir pielicis pilnu. Jo viņš tie bišķi centies riktīgi. Okay, un ko es daru? Aktivē. Blē, es nezinu, man vajag PvP build. Vai nahuj to build completion, suka. Tāds tur ir sprikls. Es gribētu reāli 5 štukas ar ascension markiem. Reach max level to while participating in build draft mode to claim you. Participating. Ja es zinātu. Ok, plētais sapsīšu to čariku.
Laikam tomēr nē, es nezinu, labi, pohu, accept. Viss papisās. Loģiski viss papisās. Ko es tagad varu izdarīt? Un viss. Jo, tas bija smieklīgi. Es nedabūju to achievementu. My builds. Redz, vienkārši viss bija at... lol, es neko nedabūju. Es vienkārši dabūju bildu. Es nedabūju ascension punktus. Viss, ko es dabūju, bija vienkārši uzmetiens. Un es visu sapisu. Tagad varēšu likt savus skills tā kā bija. Nu, tā kā galīgs loks. Nā, bet pohuj, nu nekas. Es, karoč, salīkšu skills vienkārši iešu šitnī, tā. Tā kā, screenshotā un vienkārši salikšu visu, kā man bija pirmīte. Es nezinu, man šķiet, ka tas build drafts ir galīgi fuflo. Complete build, a build draft. Jā, man jau viss 70. So, es to laikam vairs nevaru izdarīt. Ok, abandon. Tas bija veltīgi izliekots laiks. Un vēl tas tikai būs, tāpēc, kad man vēl vajag visu atpakaļ salikt. Bet, nu, G, tagad jūs zināt, ka nav prikols to huiņu ņemt. Tas nebija tā vērts. So, man vienkārši vajadzēs visus skills atpakaļ salikt. Galvenais, ka profesijas palika, šitais palika, bet tai, kas bija visi buffi, pilnīgi tas viss pačkrējās. Tīri, gaļīme, bet nu, nekas. Ja kas tad jā, tad bija geto viss tukš, bet nekas. Es vienkārši salikšu atpakaļ tagad. Vienkārši pastīšos ar screenshot vai ko. Bet ja kas tad davai... So, G, nekas. G.